Droši vien dzirdējāt, ka bija pikets, bija divi piketi, vispirms bija pieteikts pikets par to, lai Nils Ušakovs uzņemtos atbildību un atkāptos no Rīgas mēra amata, bet pretī bija otrs pikets, kas bija par to, lai viņš paliktu amatā. Piketa laikā sadursmes kā tādas nav bijuši, bet pēc piketa es atrados domes sēžu balkonā, Un manās rokās man bija plakāts, un tas jau ir bēdīgs, lavens plakāts, balts un, labs plakāts, balts un pūkains, 50, esmu balts un pūkains ar cipariem 54, kur bija attēlots balts pūkains kaķis ar, ar Nilu Ušakova sējumu. Nerūp, ja? Neaizskaroši nekā tā? Nē, absolūti. Jāsaka vēl, kas piezīme ir ļoti svarīga, ka otrajam piketam nebija pieteikti skaņu pastiprinoši līdzekļi, nekāda lietošana nebija saskaņota. Līdz ar to policija pēc būtības pašvaldības policija, kas skatījās un pieskatīja to visu piketu, kas dežurēja, viņai bija jāreaģē uz, tie, uz šiem skaņu, jā, jā, absolūti noteikti, uz bungām, uz skaļruņiem, uz, uz visiem šiem, uz visu šo bija jāreaģē. Diemžēl policija nereaģēja. Bet cik interesanti bija tas, ka tad, kad sēde sākās, Protams, ka šīs troksnis, kas bija radīts ārpusē, pamatīgi traucēja sēdes gaitu. Tiešām traucēja. Bet turpretī es sēdēju ļoti klusi ar savu plakātu un izteicu ar šo plakātu savu, savu, nu, savu izturēšanu, savu pozīciju šajā jautājumā, savu attieksmi tieši tā. Redz, mans plakāts ir pietiekami liels, un to ļoti labi uzreiz pamanīja arī Ušakovs, un viņš paņēma telefonu rokās un, un sāka kaut ko haotiski rakstīt. Un, un Tas pul... bija atsimirklīga reakcija. Jā, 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 un tu zini, puisis, kas sēdēja man blakus kreisajā pusē, es viņam teicu, skaita minūtes, bet pēc ilga laika tur bija vairāki vairāk. Cilvēki. Vairāk un es nebiju, jā, viņiem bija mazāki, mazāki viņiem izmēri, bija mazāki izmēri plakāti. Man bija vislielākais plakāts, un starp citu es nebiju nebūt tuvāk pie īs izejas durvīm, es biju tuvāk pašām galam, kaut kur pa vidu, tur tā netālu. Un, un ko teici tas? Un es tam puikam teicu, es skaita tās minūtes, pēc cik ilga laika atnāks tad pašvaldības policists. Nu, pagāja kaut kāds 5-6 minūtes, un ieradās policists, un viņš uzreiz apzināti nāca pie manis, un teica man, lūdzu, iziet ārā. Uz ko es ņem? Nu, redzi, kas ir. Mēs esam pieraduši policistu klausēt. Un jebkurš likuma paklausīgs cilvēks tā arī darīs bez ieruna paklausību. Mums tas ir, nu, bez ieruna paklausība. Bet tu biji ne tikai jau, bet arī juristi. Ar redzi, es esmu juristi, un es zinu, ka viņam ir jāpaskaidro, ko te es esmu noziegusies. Un es viņam pajautāju, sakiet, lūdzu, par ko tad es, es tieku izraidīt no zāles. Viņš teica, lūdzu, iziet ārā, un tad es jums pateikšu. Es saku, nē, nu, lūdzu, vispirms pasakiet, lai es zinu, par ko, ko tad es esmu pārkāpusi. Es pildu rīkojumu. Un viņš paņēma man ar krēslu un sāka stumt ārā. Cilvēki, kas bija blakus, viņi, protams, bija, bija izbrīnīti par šādu izgājienu policistam, un tad viņš paņēma jau saprata, ka, ka nu, tik tālu viņš man neaizstums, un viņš paņēma man aiz rokām, aiz, aiz elkoņiem, un izstuma faktiski iznesā. Es negāju, man kājas bija pa gaisu. Un viņš iztuma man tādu, kā, kā nu, Tā, citreiz... Tā, kas tev rokas? Nu, viņš iznes man ārā, vienkārši iztuma iznes man ārā un, un izmeta pa tām durvīm ārā. Un to redzot, deputāti, protams, bija šokā, viņi pieprasīja, deputāti no vienotības un nacionālās apvienības, viņi pieprasīja pārtraukumu. Nu, tad retā reize es varu teikt, kad es nezinu, vai vēsture vēl ir bijis, kad tiek pārtraukta sēda šāda gadījuma dēļ. Un, nu, protams, tas bija svarīgi, un tiku iznesta tikai es, attiecībā pret citiem nekādas represijas nebija pielietotas, policists nepamatoja savu rīcību, no diskusijām ar deputātiem viņš atteicās, paskaidrot savas rīcības motīvas atteicās, es jūtu sāpes kreisajā plecā, es izsaucu ātro palīdzību, faktiski viņš atteicās no visām policistas. Tas bija, atvaino, tas, bija tas, tas varētu būt te saks, daļ tā, ka tev nesu un izlauz Bet, protams, rokas, bet, protams, tur, tur neapšaubām, tur uzreiz, jā. Tur bija asas sāpes un, un arī ārsts konstatēja pēc tam traumpunktā, ka lāpstiņa bija saspiesta. Bet interesantākais ir tas, ka pēc tam, kad deputāte pieprasīja pārtraukumu un izrunājās ar šo policistu, policists joprojām nevarēja pamatot savas rīcības motīvus, Un sēde tika turpināta,
un es atgriezos uz balkonu un turpināju sēdēt tāda pati kāda sēdēja ar izritinātu savu plakātiņu un izrādās vairs nevienam netraucēja. Un šeit nu, mēs redzam šo divajādu policista rīcību, kur šeit viņš skaidri zina. Šeit nav redzams likumkāps, šeit ir redzams sulēns, kas paklaus saimniekam. Tieši tā, tāpēc es domāju, ka pašvaldības policijai būtu jāmaina savus nosaukums uz nevis likuma kalps, bet Ušakova kalps, no, jeb, nezinu, Ušakova suns, vai es nezinu, kā gribēt tā saucēt, bet, bet faktiski tā ir ļoti nelikumīga rīcība. Ļoti necieniem un ļoti verdziski, tad savu būtu. Nu, tāpēc es, protams, tāpēc es uzrakstīju veselus piecus iesniegumus, jā, piecus. Labas juriste, tas cits būtu sēdējis lomājies. Nu, godīgi, godīgi. Iztāstot visu, tas ir būtiski, lai cits cilvēki zinātu, kas jādara. Tas ir būtiski, lai cilvēki zinātu. Pirmkārt sūdzība Rīgas pašvaldību policijas priekšniekam ar lūgumu uzsākt dienesta pārbaudi, lai izvērtātu šī konkrēta policista rīcība. Tas ir viens. Otrs, protams, es nosūtīju arī iesniegumu ar lūgumu izvērtēt šo situāciju tiesību sargam. Trešais, ko es izdarīju, uzrakstīju arī pašai Rīgas domei, drošības komitejai, lai izvērtē un izskata tuvākā komitejas sēdē šo jautājumu par policista rīcību. Ceturtais, ko es izdarīju, uzrakstīju Saeimas cilvēktiesību komisijai, lai izvērtē, vai ir šīs cilvēktiesību pārkāpums, jo faktiski to arī ne katrs zinās, bet es varēju būt tur arī krekliņā balts un pūkājs. Yes. Un ne katru piketu man ir jāsaskaņo. Varbūt viens cilvēks stāvēt pie Saeimas visu dienu ar plakātiņu, un vienīgais, ko policija viņam var pateikt, labdien vai labvakar. Tas taču ir demokrātiskās valsts pamatu postulāts. Tieši tā, tieši tā. Un piektais iesniegums ir administratīvajā tiesā par to, lai atzītu šī policista rīcību par pretiesisku ar visām no tā izrietošām sekām, proti par kompensācijas piedziņu, gan morālo, gan personisko aizkārumu, gan arī to pašu izmaksu ārstam, ko es samaksāju, lai gan 3 lauta vērtībā, bet tomēr. Saki, lūdzu, vai ir jau bijuši kaut kādas rīcības sekas un tu jau kaut kur prognozēt vai kaut kas noticis? Pagājušajā nedēļā Saeima bija ātrākā, kas norēģēja uz manu sūdzību un pagājušajā nedēļā bija izskatīta, cilvēktiesību komisijā bija izskatīta mana sūdzība un izskatīšana atlikta uz janvāri, jo policijas priekšnieks palūdza vienu mēnesi, laiku dienesta izmeklēšanai, par ko kolēģi smējās, nu, par ko kolēģi tiešām smējās. Trīs dienas, maksimums. Nu, redzi, Stunda. Kas ir, kad pajautāju, kurš tad apsargā Rīgas domi, skaidrs, ka pašvaldības policija un viņu pašu rīcībā ir šie ieraksti, tad priekšstādētā Ināra Mūrniec teica, tad jūs veselu mēnesi izprasīsiet paši no sevis savus veidotus ierakstus. Absurds. Nu, absurd un smieklīgi, bet, nu, likums viņiem atļauj vienu mēnešu laikā. Viņi, es domāju, ka šeit iet runa par to, ka šo laiku viņi novilcinās un apzināti novilcinās, cerot, ka sabiedrība aizmirsīs, cerot, ka tas apaugs ar sūnām un neviens neko nepamanīs. Bet šajā gadījumā noteikti pamanīs un es noteikti nebūšu mierā ar to, ka šobrīd Ušakovs dibina valsti valstī. Savu es, valsti pirmkār, valstī. Patvaļu likumsargu, otrkārt necienīgā rīcība no domas priekšsēdētāja puses, un trešām kārtām nedrīkst pieļaut šādu te situāciju, jo pilsoņi aizstāvība iznāk ir paši pilsoņi rokās. Tad likumsargu vairs nav vajadzīgi, tad jau pietiek ar līņš, misteri.